Par 40% lielāka vēlētāja aktivitāte nekā pirms 3 gadiem šogad bijusi Briselē. Skaitliski tas gan nav pārāk daudz, kopā ar balsotājiem pa pastu savu balsi nodevuši 820 pilsoņi un absolūtais līderis tur bijusi partija vienotība. Kā noritē vēlēšanas Briselē, plašāk ziņo mūsu kolēģi Ilze Nagla. Šīs nav beļģu plānās pankūkas, bet gan kārtīgas latviešu plānās pankūkas, ko vēlēšanu rītā saviem bērniem cep Kristīna Goldmane. Viņa ar vīru strādā Eiropas komisijā un šeit dzīvo jau 9 gadus. Briselē viņa ikdienā netiek apbērta ar priekšvēlēšanu aģitācijas materiāliem kā Latvijas vēlētāji, bet par savu izvēli ir droša un zina, ko vēlas sagaidīt no politiķiem. Lai viņiem būtu strateģiskais skatījums par to, kas Latvijai labs nākotnē, lai Latvija būtu Latvija arī pēc gadiem 10, 20, 30 un 40. Lai mēs nezaudētu valsti un lai mēs, jo šobrīd tā situācija ir diezgan, manuprāt, tāda, viņa ir tāda, kāda viņa ir. Arī Kristīnas vīrs Edgars ir skaidrībā par savu izvēli. Tu teici, ka tev izvēle ir mainīsies no aizvakardienas uz šodien. Kas notika? Es beidzot izlasīju programmas, vairāk, teiksim tā, jā, un orkārt arī, tā bija vienkārši izvēle. Es apmēram zināju, pa ko es balsoju, tas vienalga ir vienā virzienā, bet vienkārši starp divām partijām. Vēlēšanu iecirknī šeit ir mazliet kā tādā saietā, kur satiekas labi paziņas. Arī Kristīna un Edgars te satiek draugus, jo latviešu kopiena Beļģijā nav liela, esot ap 2000. Un daudz ir kopā strādājuši Eiropas Savienības institūcijās vai NATO, un arī turpina uzturēt ciešu saikni ar Latviju. Tomēr iecirknī var sastapt arī trimdas paaudzi, tos Beļģijā dzimušos latviešus, kuru vecāki savulaik emigrējuši no Latvijas. Kas man, teiksim, nepatīk, ka latvieši, divi latvieši, trīs partijas, teiksim, ka tā nav tik viegli zināt, par ko var vēlēt, bet var tā saprast, par ko negrib vēlēt, teiksim. Tas arī ir svarīgi. Balsojāt par to pašu, par ko iepriekšējās vēlēšanās? Jā. Nemainās izvēle ar gadiem? Šogad bija pirmā reize, kad es tiešām ļoti daudz domāju, jo par to partiju, ko es balsoju pagājušajā reizi, man bija šaubas, bet skatoties uz priekšvēlēšanas debatēm un skatoties uz cilvēku darbībām, parādījies tajā partijā cilvēku, kuram es ļoti uzticos. Līdz ar to uzliku, izsvitroju dažus cilvēkus, kuri man nevisai apmierina, bet arī ieliku dažus pluses. Es strādāju šo sezonu Beļģijā, tāpat netālu 20 km no Briseles. Es uzskatu, ka tas ir pienākums nobalsot, un es izdaru savu izvēli. Bet ir šī izvēle grūtāka nekā citas reizes, citus gadus šoreiz? Nē, es domāju, ka nav grūtāk, jo faktiski ir jāizdara savu izvēli par tiem, kas arī veido mūsu politiku un kas veido mūsu attīstību valsti. Ir droša sajūta tagad nobalsojāt tikko par savu izdarīto izvēli? Jā, noteikti. Ilze Nagla, Guntars Birznieks, Latvijas televīzija no Briseles.